šausmīgi. Es nezinu, kāpēc tik šausmīgi. Kāpēc tik Jānim tik smuki, man tik šausmīgi. Sēžot Jānim blakam, bija smuki, skaisti. Tā trasa smuka. Es esmu tik smagi iet, es nezinu. Es varēju ritenu pāršas, to tur es kādus kuņus. Slīd labi, bet... Šausmīgi neapkurāt, nesmagi. Pretīgi. Tagad nevajag izlēgt to tūru. Va? Izlēgt to tūru. Ā, izlēgt, jā. Vienkārši te izraut? Vai kā viņš ir? Izrauj ārā adapterī.